Koalīcija nākamā gada valsts budžetu jau vairāk esam vairākas reizes teikuši, nosaukuši par drošības un ilgtspējas budžetu, par drošību tā kā daudz runāts un ir apmēram skaidrs, bet kā jāizprot tā ilgtspēja būtu? Nu, ir nozares, bez kurām valsts nevar attīstīties. Viena, piemēram, no šīm nozarēm ir izglītība. Un izglītība ir pamats jebkurai nākotnes attīstībai, un tādēļ arī ļoti nozīmīgi līdzekļi paredzēti izglītības finansēšanai gan pedagogiem, gan augstskolām, gan zinātnē. Nu, tāpat arī ilgtspēja ir vesels cilvēks, un pielikums 275 miljonu eiro veselības aprūpē ir lielākais kopš, jebkad tas ir bijis. Un, protams, viss budžeta pielikums 1,7 miljardu eiro apjomā ir samērāms ar budžetu, kas ir bijis valsts budžets gadam, tad, kad mēs iestājāmies Eiropas Savienībā vai nedaudz pirms šīs iestāšanās, ja tātad 1 miljards virs miljārdu eiro latu budžets. Ja patreiz šogad ir tikai pielikums tāds, kā bija veselu gadu budžets. Nu, tā ir arī nu, tā ilgtspēja, un, protams, arī bez drošības tas nav iespējams. Ir ļoti liela līdzekļa paredzēt arī investīcijām. 1,4 miljārdi ir Eiropas fondu un atvesļošanās fonda apguvē. Un šādu, man piemēram personīgi ir bažas, ka tas netiks izpildīts, jo šādu apjomu investīcijām līdzekļi arī nav bijuši budžetā. Līdz ar to es nu, ļoti cerīgi raugos uz nākamo gadu. Protams, mums ir arī ekonomiskās kataklizmas, karš un pārējās lietas. Ekonomiskās, es domāju, Eiropas kontekstā, jo mēs nevaram skatīties budžeta atrauti no visas pasaules, no Eiropas. Ļoti liels bažas dara sabremzēšanās Zviedrija, Vācija, Anglija, kas ir mūsu lielākie eksporta partneri. Ja? Nu, tas arī var ietekmēt, bet principā arī ar iekšējām investīcijām būtu iespējas no šo ilgtspējību pamatot. Runājot par ilgtspējību un arī jūsu pieminētās investīcijas, tad vienmēr uzreiz automātiski gribas domāt arī par uzņēmē darbību, jo uzņēmē gal galā ir tie, kuri, kā saka, pumpē asinis, veido mums budžetu, tomēr viņiem atbalsts minimāls tiem naudu ražošajiem uzņēmumiem. Nu, protams, ka tā nav, un budžets jau nav vienīgais avots finansēšanai. Šeit arī budžetā ir iezīmēti šie līdzekļi, par kuriem es teicu, 1,4 miljārdu pārsvarā, tā jau visa nauda nonāk uzņēmēja darbībā caur pasūtījumiem, caur veiktiem darbiem, iepirktām tehnoloģijām, tehnikām, vajadzībām. Protams, arī ir, es vienkārši detalizētāk nevarētu pastāstīt, bet ir arī investīcija programmas caur budžetu ekonomikas ministrijā jau darbojošās, kas ir uzsāktas, bet vēl nav pabeigts. Ja tātad šie līdzekļi ir iestrādāti līdzekļi jau iepriekšējos gados, un, protams, kamēr šie projekti nav pabeigti, nav jēgas. Par nepabeigtiem, tad citu uzreiz arī, kamēr atceros, gribēju pajautāt fondu līdzekļi, ko arī finanšu ministrs sacīs, ka 200 miljoniem šķiet ir tā riskantā situācija pašlaik līdz 20. Gadam. Tas bija Eiropas fonda nauda, kas nu, tā kā nav izdevies to pagaidām paņemt, ja drīkst šo terminu lietot. Cik liela ietekme vai tā ir aprēķināta nākamā gada budžetā var būt? Ja valsts ir jāiesaistās ar savu naudu, tur, kur ir nu, neapgūta Eiropas nauda attiecīgi, projekti, kas ir pašlaik aktīvi. Praktiski ir šie 1,4 miljārdi Eiropas līdzekļiem paredzēti, un tur ir arī līdzfinansējums no valsts budžetu. Un, arī tiem, nu, vai kas varētu netikt īstenot. Nu, viena vai otrā gadījumā nu, šie līdzekļi tiks atrasti, ja būs nepieciešams. Nu, tādiem lieliem projektiem, kā Stradiņas slimnīca. Stradiņas slimnīca, jā. Jā, dzelzceļa stacijas. Bet tur ir, peroni. Tur pēc valdes nomaiņas ir uzlabojies, un nu, tur glābi, ko var saglābt šajā situācijā. Staigāšanas, ja manevri iespējas budžetā kā tādas, izskatās, būs lielas. Kāds nu, tas scenārijs, ņemot vairāk, ka nu, inflācija ražos naudu mazāk nākamgad, droši vien, nekā tas bija līdz šim. No tās kopējās bilances, skatoties ieņēmumos arī. Ne, protams, nu, ja mēs redzam tā staigāšanu, tā tad pārdales vienmēr ir kaut kur ap 100-150 miljoniem. Katru gadu ir iespējas tās ir neizpildītās programmas. Nu, šeit arī nākamā gadā tieši tāpat arī varētu būt šie līdzekļi, bet varbūt, ja būs budžeta ieņēmuma samazinājumi, tad tas bufers, kas mums ļauj
teiksim, dažas programmas neizpildās, un tad mēs varam varbūt nevis pārdalīt, bet vienkārši izmantot tur, kur pietrūks šo ieņēmumu. Līdz ar to es domāju, ka ir šī elastības iespējas. Un plus dots arī budžeta komisijai iespējas. Nu, kā mēs tagad redzam, daži līdzekļi ir ieliktajā saucamajā 74. kontā, kur tiek sadalīta ar saimas atbalstu. Ja tā tad ir nepieciešams valdība apstiprināt reformu, un tad saimas budžeta komisija un dažos gadījumos arī saimas balsojums ir nepieciešams. Līdz ar to šeit arī pastiprinās parlamentārā kontrola pār jaunpiešķirto naudu jaunpiešķirtiem līdzekļiem nevis automātiski iedod un tad aizmirst, bet mēs gada garumā sekojam līdz, kā veicās reformas gan veselības jomā, gan arī citās jomās, kas ir finansētas no 74. Konta. Bet Eiropas komisija jau paspēja aizrādīt par strauju tēriņu pieaugumu, vai jūsuprāt tas nesašaurinās, ja kādas manevra iespējas turpmāk? Katram savs darbs jādara. Eiropas komisija ir jāpauž bažas. Bet mums ir jāstrādā, nu, ņemot vērā šīs bažas, bet mums ir jāstrādā un jāpierāda. Un es domāju, finanšu ministrija tiek ar to galā un nu, atgādināšu, ka nu, šīm bažām varbūt nav liela pamata, jo mēs esam ļoti nozīmīgs līdzekļus vienreizēji izdevumi, kas neatstāja ilgtermiņā iespaidu uz budžetu. Un, kā varētu teikt, nu, kā es saku Eiropā saviem draugiem, nu, ir atšķirības starp robežu, piemēram, Beļģiju un Luksemburgu un robežu Latvija un Krievija, ja tā tad, vai Baltkrievija, ja tā tad mums pavisam citi līdzekļi nepieciešami un mēs esam katru gadu ieguldījuši pamat budžetā, ko nedara citas valsts. Tas jau mazina mūsu konkurētspēju, bet šajā gadījumā mēs aizņemamies naudu un būvējam, bet tie ir vienreizēji izdevumi. Tātad uzbūvējam un vairs citus gadus šie izdevumi nav. Tas arī palīdzēja mums iziet nu, teiksim, sveikā cauri šai tā Eiropas komisijas nu, ziņojumam. Un, beidzās tikai ar ziņojumu, nevis ar kādu procedūras ierosināšanu. Kā ir ar finansējumu, ko dažādos pieprasījumos opozīcija bija lūgusi piešķirt vairāk? Kam jūsuprāt būtu nepieciešama papildu nauda? Bet nu vienkārši nācās atteikt, tāpēc, ka pirmkārt cits prioritātes varbūt un nav bezizmēra tas maks. Bet nu, kam jūs varbūt ar sirdi un prātu liekos piekrist, ka bija ir arī daži priekšam. Redzēt, nu, visu izpildu funkciju valstī veic izpildu varu. Mēs esam atbalstījuši arī dažas opozīcijas priekšlikumus, un, protams, šie priekšlikumi ir jāsaskaņo ar izpildu varu, pareizi jānoformē un tā tālāk. Ja tā tad, mēs vērtējam arī to, ko valdība vērtē, un mēs paši vērtējam. Tas ir viens. Otrs, nu, 70-80% no opozīcijas priekšlikumiem tie nav opozīcijas priekšlikumi, tie ir valdības priekšlikumi. Tātad valdība augustā atnes uz sēdi 5 miljārdu pieprasījumu, piešķīra 1,7 miljārdu pārējā nauda palika, un opozīcija tad ņem tās pozīcijas, kuras valdība jau ir izskatījusi, un dod iekšā pa jaunu. Tātad mēs jau neesam pret opozīcijas priekšlikumu. Mēs vienkārši skrupulozi izvērtējam valdības priekšlikumus, kurus viņi noraidīja. Un nu, tā ir tāda interesanta lieta. Ja. Bet ir arī atbalsts opozīcijas priekšlikumiem, bet, protams, mēs esam pamainījuši avotus un pamainījuši arī precizējuši izlietošanas mērķi, lai tas nebūtu vienkārši abstrakts izlietošanas mērķis, bet konkrēts. Bet tas jau ir sadarbībā ar izpildu varu. Nav iespējams vienkārši iedot priekšlikumu. Jā, tur tam un viss. Jā, tur vajadzīgs ir detalizētāk tas viss. Un, līdz ar to mēs neesam dažādas organizācijas. Tātad trīs partijas koalīcijā, arī valdībā ir trīs partijas, kuras nu, patreiz veic šo uzticēto uzdevumu pārvalda valsti. Par nodokļu politiku runājot, iezīmējiet lūdzu svarīgāko sagaidāmo, kas šodien iet uz galīgo lasījumu, ko nodokļos tad mēs mainām jau tagad, par ko mēs runāsim un mainīsim drīzumā. Par PVN, teiksim, mēs esam daudz runājuši un jā, par nu, akcijas saistībā, bet tas ir visu, protams, pozīcijas saliekot papulku. Jā, protams, galvenās diskusijas komisijā bija tieši par dārzeņu PVN un protams, ka izvērtējot arī valdībā, mēs esam atstājuši valdības koncepciju,
Un viennozīmīgi budžetā iezīmējās, ka šis ir nu, it kā pārejas periods nākamajā gadā no 12, nu, un tad tālāk vairs nav iezīmēts. Bet kā ļoti pareizi zaļo zemnieku, frakcijas pārstāve teica, ka tie mēri, kas ļāva kompensēt šos 12% no 5 uz 12, no 21 uz 12, 16 miljonu eiro, tie ir pastāvīgi. Ielikt budžetā. Līdz ar to, es domāju, ka ir jāpanāk, lai šie 12 arī būtu ne tikai uz nākamo gadu, bet arī uz visiem turpmākajiem gadiem. Un par to bija liela diskusija, un es domāju, ka tas būs arī tas kompromisa variants, kur Saeima apstiprinās. Bet varētu arī skatīt atgriezties pie 5%? Budžeta komisijā tāda priekšlikuma bija, bet balsojuma vairākuma negūs šāds priekšlikums. Bet tad pagaidu variants ir uz gadu 12%. Ja? Un praktiski viņš ir tā sastādot budžetu, viņš ir ielikts uz gadu, bet viennozīmīgi nu, tas noskaņojums bija tāds, ka mēs meklēsim veidus un risinājumus, kā lai šī norma būtu pastāvīga. Kas vēl no nodokļu izmaiņām pašlaik? Nu, ir akcīze. Protams, akcīze alkoholam, cigaretēm, cukurotiem dzērieniem, bet nu, tas pieaugums ir samērīgs. Mēs arī skatāmies pieauguma ziņā, lai ar kaimiņiem būtu tā teikt, konkurence, varbūt nu, konkurence nav pareizais vārds, bet vienkārši, lai neizslēgt mūsu tirgu no šo preču aprites, un mēs, protams, nedrīkstam paaugstināt virs tam līmenim nozīmīgi, kas ir kaimiņiem. Nu, tā diskusijas par citiem nodokļiem, tad jau nu, nav pēc pamata tam... nodokļi nav mainīt, jau 8 gadus, man liekas, un tā tad, nu, pamata PVN, darbspēka nodokļi ir tikai samazinājušies 8 gadu laikā, un tā diskusija, kas bija iepriekšējā valdībā par nodokļu politikas izmaiņām, protams, ka viņa ir beigusies, un jaunai valdībai ir apņemšanās beidzot šo budžetu sākt diskusiju par nodokļu sistēmas izmaiņu, un necik es sapratu, ka jau finanšu ministrs ir paziņojis, ka tāda lielā izmaiņa varētu būt 2026. Gadā. Ko, raudzīsim, un noteikti novēlam, lai šis budžeta skatīšanas maratons neaizņem Nu, par naktīm nu, tas mēs, nebūs, jā, tas ir skaidrs. Mēs 24 stundas skatījām komisijā, kur pārsvarā runāja tikai viens cilvēks par priekšlikumu. Līdz ar to mēs nu, sagaidām, ka varbūt būs stipri ilgāk. Nu, novēlam varbūt jā. Līdz tai otrai adventēji tikt galā. Jā, skaidrs galā. Paldies. Paldies.